Green Hive ir biškopības uzņēmums ar medus un ogu pārstrādi. Uzņēmums atpazīstams ar saukli medus citās garšās. Green Hive atbalsta zaļas Latvijas ideju. Šī pārliecība tiek ielikta visas ražošanas procesā, tā parādot savu dzīves attieksmi. Dzīvot saskaņā ar dabu un lietot dabas dotus produktus. Medus citās garšās piedāvājumā ir vairāk kā 40 produkti. Medus ar dzērveni, pīlādzi, lavandu, čili, piparmētru, kanēli, šokolādi, ogas medū ar bišu maizi, sulas, sīrupi ar medu, augļu konfektes ar medu, dažādi dāvanu komplekti. Green Hive īpašā iezīme ir citādais. Gan ražojot produktus ar savu izauklētu ideju, gan uzdrošinoties realizēt arvien jaunus produktus, gan piedāvājot produktu abonēšanu ar unikālu autoprogrammu medusauto.lv. un partneru uzskaites sistēmu filiāli.lv. Abonējot produktus, ikvienam ir iespēja saņemt jaunu automašīnu bez maksas. Tas ir tik vienkārši. Abonē produktus, iesaki saviem draugiem un saņem jaunu auto. Vairāk info medusauto.lv vai filiāli.lv sadaļā produkti. Produktus var iegādāties Rimī tīkla klēts stendos, Rīgas centrāltirgū pīles mājā un izbraukuma tirdzniecībā dažādos pasākumos. Sazinoties ar Green Hive pārstāvjiem, tiks noorganizēta produktu degustācija pārdošana uzņēmumiem un iestādēm. Īpašais jaunums šajā pavasarī – vedumedu.lv. Mājas lapa tiek veidota patstāvīgo pasūtījumu apkalpošanai ar pielāgotu atlaižu sistēmu regulārajiem maksājumiem. Vedumedu.lv varēs pieteikt degustācijas, kolektīvos pasūtījumus un uzzināt izbraukuma tirdzniecības grafiku, kā arī sadarbības partneru tīklu visā Latvijā.